Nu, redz, vakar, meitenes, mani prieks atkal, ka mēs esam sanākušas, cik nu vienmēr mēs esam, tik mēs esam. Tālāk turpināsim tātad par mūsu produktiem. Drīz, drīz jau beigsies, jau šodien izrevidēju, kas ir ņemts, kas nav ņemts. Vēl laikam nākošreiz, un tad laikam būs arī viss. Un tad sāksim atkal ķidāt atkal mēs sīkāk un būs tūlīt jau jaunie produkti, kā jau zinat, ja ļoti, ļoti labi pa atsevišķie produkti, kuri mums būs, kā jau zinat, ja tad būs jods tur un cinks būs atsevišķi un vēl daudz, daudz produktu, kur viņi atsevišķi lietos tieši papildināšanai, jo viņi saprot to, kad kokteļi un šīs te pamat bioloģiski aktīvās piedevas, kas ir mums, viņas ir sabalansētas, bet mūsu organismi ir tik švaki, kad viņi nespēja strādāt. Un tāpēc, ja kaut kāds mikroelements vai vitamīns mums trūkst, tad viņš ir klāt jāņem, lai mūsu strādātu. Nu, šodien runāsim par tātad ziedputekšņiem un bišmāts pienu. Jā, tātad ziedputekšņi ļoti labi ir muskultūrai, aizkavē novecošanu, bērniem ļoti ieteicams, jo ir ļoti, ļoti spēcīgs, kā jau zinat, jau no bērnības, tā kā ne, mēs ēdam gan ziedputekšņi, gan mēšu pienu, gan medu, jā, tad dodam bērnam, kas stiprina ļoti imunitāti, tikai tas, kad ir starpība tā, kad mūsu ziedputekšņi un bišmāts piens ir izveidots tā, lai nav alerģiskas, nav alerģijas, jā, tātad šos te produktus bērni var lietot tiem, kam arī ir alerģijas pret medu. Un kā jau zinat, arī mūsu propolis ir arī tas, kurš ir izveidots uz ūdens bāzes, jā, kuru mēs varam lietot arī bērni, kuri nepanes gan propolisu, gan arī bija tātad medu, jā, tātad stipro. Ļoti labs ir ziedputekšņi arī ādas slimībām, tātad pie kompleksā pie psoriāzes varam arī ziedputekšņus, jo viņš sakārto ādu struktūru, jā, un ļoti labi ziedputekšņi ir pie stiprināšanas atmiņai, gan pašiem, gan bērniem. No 4 gadu vecu mēs varam jau dot. Dzeram no rīta, bet ne tukšā dušā, protams, jā, vai arī mēs varam dzert caur sirsniņu, tātad 17-19. Jā, un bišmāts pienu, tas mums ir ļoti, ļoti spēcīgs tieši sirdarbībai un sirds visām asinsvadiem un asins šķidrinātājs un asinsvadu tīrītājs, jā, un normalizē arī šūnas, mazina tūskas, ļoti labi palīdz, ja ir tūskas veidojās tātad nieru sistēmai un zaru kustības gremošanas sistēmai, bišmāts piens ir atkal viens no produktiem, kuru mēs varam izmantot sakārtojot zarnas, jā, tātad zarnu struktūru arī, jā, kā jau zināt, mums ir ļoti daudz produktu, kas to dara, tātad, ja nav viens, tad ņemam otru, jā, bišmāts pienu gan mēs noteikti lietojam no 7 līdz 9 vai no 13-15 caur zarnu sistēmu, jā, kārtojam zarnas, protams, jā. Ja mēs kārtojam kādu sirsniņu vai asinsvadu stīram, tad mums iet 17-19, kur, kā zinat, ir vakariņas, jā, un tad pēc ēšanas, tad mēs atkal liekam kaut ko mutē, protams, jā, un iedzeram. Vai vienkārši arī varam nosūkāt, arī zem mēles varam likt un nosūkāt, jo viņi tablešu veidā, un to mēs varam darīt. Tālāk mums iet šodien par kokoseļu. Mēs esam īstenībā aizmirsuši par kokoseļu runāt. Īpatnējs un ļoti labs un ļoti spēcīgs produkts.
Kokosa eļļa ir tieši no kokosa stiebriem, un no paša augļa ir no ārējā apvalka. Tātad iekšā no tā baltumiņa ir no tā paša kodoliņa ir izvilkta šī te eļļa. Augsti spiesti, kā zināt, viss mums ir augsti spiestas, tātad viņi tā kā tauki. Tā arī ir ļoti cieti, jā, bet siltumā viņi ļoti labi un ātri darbojās un kārtojās. Kokosa eļļu vilmaiņas kārtošanai, jo var pa pusteikarūtei vienkārši paņemt no burciņas un karotītei un no rīta tukšā dušā var nosūkāt, lai normalizētu struktūru, ja tiem, kam ir augstas skābes, tiem arī ļoti ieteicams ir kokosa eļļa pietievēšanas, jo viņš sabalansē taukslāņus un izvada lieko šķidrumu no organisma, jā, un ir sakārto arī visas plaisas, gan iekšējās, gan ārējās. Ļoti labs ir, kā var likt klāt kaut kur pie kremiem vai vienkārši viņu ņemt drusiņu un smērēt, kur mums ir vajadzīgs, pie apdegumiem, jā, pie čūlām, jā, ļoti, ļoti labs. Vai vispār var arī ar viņu var kā, nu, kā eļļu izmantot arī rokām vai kājām, ja, kur mums ir ļoti sausas un gropainas ādas, tad kokosa eļļa būs tā, kas ilgstoši uzturēs to mitrumu un to eļļainību, bet viņš nav eļļains, viņš ļoti ātri un ļoti labi uzsūcās. Tā kā jau mūsu visām eļļām, ja mums nav tas taukainības. Tad var viņu arī likt kaut kur klāt pie kāda ēdiena, tikai necepam, ja nelietojam karstā apstrādē, jo tad mums visi tie vitamīni tur izbeidzās. Bet var, piemēram, pie tējas vai pie kafijas arī vēl likt, ļoti interesanti un laba garša. Un arī mēs tā viņu varējām iekšēji iedzert, ja nepatīk mums tas taukainība un to mēs, lai ēstu, ja. Tad reišī sēne mums ir, protams, kā es saku, antibiotikas, kurš ir visiem iekaisumiem pirmām kārtām, visiem parazītiem un visām baktērijām. Ja mēs saslimstam, ja vēders mums sāp, ja mums ir kaut kādi iekaisumi, tad reišī sēne mēs varam līdz pat 6, 7, 8 kapsulām. Ja ir ļoti liels, nav jābaidās, jo viņš ļoti spēcīgi un interesanti un ātri strādā. Ja? Tā profilaktiski, lai mēs viņu lietojam divreiz dienā, ja? No rīta vai no 9 līdz 11 un no 21, 23. Ja? Viņš miegu neregulē un neko sliktu nedara. Ja, bet viņš ir kā profilaksija, viņu vajadzētu atkal vienu no, kuri profilaksē, vēžu profilaksē, jo viņš neļauj vēžu šūnām tālāk attīstīties. Un tieši sašauriņu viņš šīs te šūnas iekapsulē un izveda no organisma ārā. Ja ir starošanas, tad arī ļoti ātri reišī sēne uzceļ mūsu organismu imunitāti ļoti spēcīgi ātri paceļ uz augšu. Jā, protams, mums ir ļoti daudz, kā zināt, mums viss, tikpat kā gandrīz visi produkti mums ir, kas profilaksē, un tā ir izveidota kā profilakse vēžiniekiem, jā, lai mums nebūtu šīs te, lai mūsu šūnas sakārtotos. Lai sakārtotos, arī mums ir vaidzīga attīrīšana, ir sevišķi, ka mēs tagad lietojam Melvidolu. Ļoti to vēlāk pastāstīšu. Ceļmalu lapa diurētiķis, jā, ļoti samazina aizcietējumus, normalizē caureju, jā, tātad strādā ar zarnu struktūru, zarnu pārslām. Lietojam pie svaru zaudēšanas. Tātad programmā, kur ir svaru zaudēšana vai normalizācija savas svara. Pie tūskām, tāpat kā Melvidols, mums ļoti labi noņem tūskas. Jā, nav nemaz obligāti tikai svaram, jā, bet arī ir ļoti labi, to es vēlāk stāstīšu. Tālāk, uzlabo gramošanu, regulē cukuru līmeni asinīs un ļoti īpaši ceļmallapa strādā ar zarnu vēzi. Tātad, jo viņš atkal ir viens no kopā ar reišī sēni,
vispār ir zarnu bēzimi ļoti, ļoti un proteksu, ja iedur tādu trīs lielo komponentu uztaisam, tad ir rezultāti, kur zarnu vēzis atkāpjās vai stabilizējas, viņš apstājās, ja? Jo ļoti lielā stadijā ir arī rezultāti, kur var šādu te kompleksu atrisināt. Dzeram mēs viņu gan nedzeram tukšā dušā, jo ceļmalapa ir ļoti, ļoti stiprs. Ja, tas, kas, ja ir zarnu problēmas un ja ir kuņģu problēmas, ja ir nu tā visas gremošanas sistēmē kaut kāda problēma, tad nesākam ar ceļmalapu, bet sākam ar olīvu lapu, ja? Jo viņš ir ļoti, ļoti liela, tāda, kā es saku, birsta, ja? Un ja tur ir kaut kas, vai arī no sākuma arī ļoti liela aizcietējuma, ja, tad mums arī ceļmalapu nevajadzētu, jo viņš tad tur viņš būs vēl lielāks korķis, jo, jo ir vajadzīgs atkal ļoti liels ūdens, un tad viņš pamazām, pamazām, bet sākam ar olīvu lapu, un tad pārējiem uz ceļmalapu, ja ir vajadzība. Jā, bet ne tukšā dūšā, saka jau, ka var viņš ar tukšā dūšā, bet, nu, es gan neuzskatu, jo viņš tiešām ir ļoti, ļoti spēcīgs tas tīrītājs, un viņš ļoti spēcīgs, bet kā mūsu olīvu lapa, arī ir spēcīgs mūsu parazītu attīrītājs, jā. Tātad viņš izvada arī visus parazītus no organismu nobeidz un izvada. Tālāk mums ir omega-3. Kaut kā viņi ir apstājusies omega-3 atsevišķi, jo mums šobrīd ir ļoti daudz visur, kur ir omega-3 un omega-6 un eļas preparāti ļoti daudz. Bet es ieteiktu šo te tomēr varbūt padomāt un kādu brīdi tomēr viņu paņemt un izdzert. Jā, kaut vai divas iepakojumas, jā, jo omega-3 ir tieši atsevišķi ir domāts tiem, kam ir sirds slimniekiem un holesterīniem, augstiem holesterīniem. Un viņš sabalansē. Un šis mūsu omega-3 ir veidots no mazajām zivtiņām. Jā, tātad nav šie te toksīni klāt un ir īpaši tas omega-3. Jo visur citur, kur mums ir klāt omega-3 un visi eļu preparāti, kur mums ir, tur viņš ir savādākā sastāvā. Šeit ļoti labs koncentrāts, jā, lai viņš tieši omega-3 strādātu. Un tālāk. Tātad ļoti labi ir omega-3 arī locītavie kaisumiem, osteoporozei kopā ar mūsu kalci un reišīs sēni. Asmai un arī, protams, vēža profilaksē. Jo omega-3 ir tā, kas sabalansē vēža šūnas un neļauj atkal viņām tur darboties tā, kā vajadzīgs. Jo tā ir tiešām mūsu profilaks. Un bērniem. Ir mums arī bērnu, jā, omega-3, bet ja viņas nav, tad varam arī dot mums šo te tīro omega-3, jā, kura ar palīdzēs un normalizēs imunitāti. Ja nav tas, tad ņemam to dzeram no rīta tukšā dūšā. Tālāk mūsu dārgā olīvu lapa, zinat, ka mums ir divi veidi. Ir ar matē un ir tīrais stiprais, kā es saku, ja, bet nav jau tik traki. Bet īstenībā katrs mūsu organisms ir savādāks un katram mums ir savādāks rezultāti. Un sākam vienmēr jebkuru preparātu, kuru mums ir, kur mēs sākam lietot, sākam ar pamazām. Neņemam uzreiz lielās devas. Vienalga, kas tā ir. Neņemam uzreiz divreiz dienā, ņemam vienreiz dienā, nedēļu padzeram un tad dzeram atkal divreiz, lai mūsu organisms saprot, lai mūsu organisms nebūtu problēmas, lai mums nebūtu kaut kādi kompleksi, jo tāpatās mūsu organismi vēl kamēr viņi, jo mūsu bioloģiski aktīvās piedevis ir ļoti, ļoti spēcīgs, tāpat kā olīvu lapa. Jā, jā, tad no sākuma, kurš galīgi svešs cilvēks, kurš tikko sācis kaut ko un vispār nezin par mūsu produktu, tad iesākam es ieteiktu ar matē kopā, vismaz viņš ir maigāks, jā, un sākam ar 5 vai pa 3 pilītēm no sākuma, jā, jo cilvēkam var sevišķi, ja ir akal ar zarnām vai ir ļoti liela toksīna organismā, jā, ir nelabas alpas, jā, ir mums rādu problēma, jā, tātad aknu problēma, jā, tad
Tad olīvu lapu noteikti nevar uzreiz 10, 15, 20 pilītes nekādīgi. Tad, kad jau būs padzerts kādu nedēļu apmēram, ja, tad var paaugstināt pamazām, pamazām. Un tie, kas jau dzer dienā, tad mēs jau varam dzert kaut vai tīru un pat nešķēdot. Kā zināt, viņš ir jādzer tukšā dušā, viens vai otrs, ja ir tukšā dušā siltā pusglāze ūdens. Iepilinām tik pilītes, cik mums vajag, ja? Vai pipeti, vai 10, vai 5, un lēnā garā, tukšā dušā mēs viņu izdzeram. Jo arī ļoti labi var pielikt arī propolisu klāt mūsējo, ja? Un tādu kā profilaksi no rīta, lai mūsu visas gļotas pamostās, iztīrās, lai mūsu visi šķidrumi organismā ar olīvu lapu, viņš arī mums palīdzēs un dezinficēs. Mūsu visu un asintiņa mums sāks darboties labāk, jo mēs dzeram gan to olīvu lapu, gan arī siltu ūdeni. Jā, tātad siltu ūdens tukšā dušā ir vajadzīgs vismaz pusglāze vai ne visu glāzi. Jā, un tad, jo ļoti olīvu lapa palīdz arī insulīnam, jā, tātad diabētiķiem, kurš ir vajadzīgs, viņš normalizē un palīdz normalizēt šo te holesterīnu, ja, un cukuru līmeni asinīs. Ļoti labi oglehidrātus palīdz uzsūkt olīvu lapa, ja palīdz, tad ir palīgs, ja nedara kaut ko organismā, tad olīvu lapa ir atkal viens no, kas, tā kā es teicu, tagad būs jaunie produkti, kas palīdzēs mums organismā vēl vairāk veidoties. Ja mums pietrūkst organismā, neaizmirstam, taisīt tomēr analīzes vismaz divreiz gadā, vai tad, kad sākam lietot mūsu produktus, ir tomēr jāuztais analīzes, lai mēs saprotam, kas tam lācītim vēderā, ja? Lai var zināt, cik daudz ir kalcijs, cik daudz ir jods, cik daudz ir cinks, cik daudz ir tādas analīzes, kur mēs redzam, vai ir iekaisumi, vai nav iekaisumi, vispārējo asins ainu, un tur var redzēt visu, lai mēs zinām, ko dot cilvēkam. Nevis tur tagad man ir osteoporoze un es dzeršu tikai kalciju. Nekāda jēga nebūs no tā kalcija būs, bet nekāda jēga nebūs, ja vispārējie, piemēram, tur kaut kas pietrūks vai cinks pamaz vai jods pamaz, ja? Tātad nespēju šobrīd cilvēkiem, jo mēs piesārņojam mūsu organismus ar mūsu pārtiku briesmīgo un nespēju organismus uzsūkt un sakārtot to visu. Viņš tur nobloķējās. Tātad ir vajadzīga papildu sistēmu, kā lai palīdzētu un nebaidīties. No mūsu produktiem nav jābaidās, ja būs pa daudz, viņš izvadīsies ārā. Viņš nekur nenogūsnējās. Neviens mūsu produkts, neviens. Ja ir pa daudz šūnā, viņš izvadīsies ārā. Jā, bet tomēr būs tas, kas palīdzēs normalizēt, un lai uzsūktos, jo ja kaut kas pietrūkst, tad nestrādā programmas, ja? Tās, kas ir sevišķi ir programmās, ja? Kuri vairāki produkti vienā kapsulā vai tabletē, ja? Kuri vairāki produkti un kur viens otrs ir papildināts, lai būtu norma. Tālūk. Tātad olīvu lapu mēs dzeram tukšā dušā. Ja no rīta. Var vakarā dzert, arī ja gribās, bet faktiski var tikai iztikt ar vienu reizi. Ja ir vajadzība, tad divreiz, bet profilaktiski var pilnīgi ar vienu reizi. Ja? Tālāk mums ir glukozamīds. Kā redzat, mums varbūt esat ievērojuši mūsu kabinetā, ka mums mainās etiketes. Mums arī ir savādākas etiketes, ja? Un mainīsies arī šampūniem un dušu želejām un viss būs jaunas etiķetes, burciņas tās pats, bet tas zīmējums būs savādāks. Vienkāršāks īstenībā, ja, jo es nemaz neteiktu, tad ir īpaši tur vajadzīgs kaut kāds skaistums. Mēs zinām, ka mums ir tas, kas mums ir iekšā. Ja, un glukozamīds mums ir interesants, ir tas, ka tur ir trīs komponenti, pats glukozamīds, hondrolīts un MSM, kurš ir atsevišķi savēdots no trīs mikroelementiem, ja, kurš ļoti spēcīgi katrs atsevišķi strādā, bet tai pašā laikā palīdz organismam kopējo sistēmu izveidot.
Pats glikozamīds mums ļoti labi strādā ar skrimšļiem un atjaunotos. Jā, molekulu veidošanos skrimšļos tieši glukozamīds to dara. Jā, hidrobranulīts palīdz uzturēt saistaudu elastību, atbalstot sēra iesūkšanās un iekļūšanu locītavās skrimšļos un audos. Tātad šis te formāts ir tas, kurš palīdz tieši, ja viņš tur nebūtu un būtu tikai pliks glukozamīds, kā daudzās citās ir vietās jāgum vai aptiekā vai kādā citā, kuras redz, kur nav šis te chondroprotīns klāt. Viņš nepalīdz uzturēt. Mums ir atkal salikts kompleks, ja, kurš jābūt viens otram pakāpeniski, lai strādātu, lai ātrāk izveidotu šos te skrimšļus, lai izveidotu ātrāk mums viņu uzturēt elastībā, ja, lai mums ātrāk tas darbotos. It sevišķi starp citu pēc operācijām. Viņiem tāpatās ir vajadzīgs skrimšļaudus un lai ātrāk apaudzētu šos te protēzes, ja, kam ir, tiem ir glukozamīds, ir vajadzīgs, nu, pusgadu vismaz, ja, lai viņš atjaunotu, un jo viņam tāpatās ir jākustās, lai nebūtu sāpes, un lai viņš tur darbotos. Tad, un sērs ir tas organismā ir vajadzīgs, lai šie, tieši šiem te, būtu tiem skrimšļiem elastība no sēra, ja viņš ir par maz mūsu skrimšļos, ja mūsu elastībai, tad viņš tur neveidojās un viņš paliek savs. Tātad šeit mums ir atkal viens brīnums klāt pielikts, ja, kurš sakārtots tā, lai viņš mums būtu. Lai mazinātu urīnceļu infekcijas un sāpes, tas ir MSM, tas tāda atkal forma, kura tieši urīnceļu, jo urīnceļu mums, kā zinat, atbild par skrimšļaudiem un kauliem, ja mēs esam to runājuši, tad šis te ir tieši jādzer tiem, kam ir urīnpūšļa, piemēram, nepietiekamība, jeb urīnpūšļa iekaisumi, jeb saistīts ar nieru sistēmām, jeb ir urīnpūšļa iekaisumi ar glukozamīdu šo te mūsējo var lietot priekš tam, lai noņemtu urīnas sāpes, lai urīna ceļu sāpes noņemtu, ja? Lai cistīti, ja, kam ir bērniem ar ļoti labi, ja, palīdz un ātri atrisina šo te problēmu. Glukozamīdu šis te mūsu ir MSM, tur ir klāt, lai būtu alerģiskās alerģijas no putekļiem, no putekšņiem, tagad zied daudz, kas jā, tad mums arī ir cilvēki, kam tas ir, tad var ieteikt un glukozamīds tieši mūs palīdzēs nu, noņemt šo te alerģisko iespēju, lai nav sintētiskie produkti jāģer, jādzer, jā. Dzerām mēs viņu no 11 līdz 1, vai caur nieru sistēmu, jā, tātad no 1 līdz 5. Tas ir no, nu jā, no 13-15, ja, tajā laikā, tātad pusdienās, ja, un arī varam, protams, ja mēs aizmirstam, tad zinām, ka mums ir laiks 21-23, bet labāk ir tomēr šo te tieši urīnceļu laikā gan uz skrimšļiem laist, gan arī, ja ir arī problēmas, ja, tātad saglabāsim mūsu elastību, un muskuļiem saitēm viņš arī ļoti, ļoti labi, ja ir sāpes, ja ir sarāvumi, tad arī mēs varam glukozamīdu dot klāt vēl pie citiem kopā komplementiem. Ja? Gota kola, par to šobrīd runā ļoti daudz. Mūsu arī lapā ir ja, ļoti piesaistījušies tieši gota kolai, bet mums ir interesanti, ir tas, ka mums ir atkal vesels kompleks, nav tīri gota kola. Jā, tā tad ir kastanis vīnogu sēklas un koenzins 10. Ļoti spēcīgs produkts tieši vēnām, varikozām vēnām, jā, psoriāzei, ādas problēmām, depresijai. Šis te komponents mums strādā ļoti labi ar DNS bojājumiem, tātad ar smadzenēm, ar demensēm, ja ir tas, kurš smadziņu darbība vai bērniem ar bērnu triekām vai bērniem ar
cerebrālām visādām mūsu kustību traucējumiem. Šis te gota kola būtu tā, kas palīdzētu un normalizētu un nu, klāt ar visu, ja šis te, jo tur ir iekšā tiešām šīs koinku enzīns, kurš strādā ar asinsrites sakārtošanu un DNS bojājumiem. Ja visiem tiem, kam ir traumas, neteiksim traumas, bet smadzeņu traumas, jā, gan psiholoģiskās traumas, gan piedzimstot, ir ļoti daudz tagad bērni, ļoti ar visādām smadzeņu problēmām, jā, ka viņi neattīstās, ka tur viņiem ir visādas tās, nu, pie tā mēs īpaši atsevišķi stāstīšu, ka es būs sīkāk, jā, bet katrā ziņā var to dot, jo viņš ļoti spēcīgi šis te arī pati goto kola, jā, dod skābekli smadzenēm. Kastenis mums noņem iekaisumus, tātad viņš palīdz visu kopā to darīt, jo ja šūnā ir skābeklis pamaz, tātad viņi ir aizvērt šūnu, viņi vajag atvērt. Kastenis viņu atvērs, jā? Vīnoga mums dos šūnai elastību un koenzīns mums dos mums pabaros un dos to spēku, ja? Tātad, bet mēs viņu dzeram sirdsdarbībā, tātad no sirdi, tātad sirdsdarbībā vai no rīta, pieceļoties, pēdot brokastu, mēs katram savs laiks. Es īpaši goto kolu īstenībā var dzert tad, kad viņu vajag, tad, kad viņu grib. Tad, ka mēs paši jūtam, ka mums vajag, ja, jo organisms mums jūt. Tāds īpašs laiks, es pateiktu, gota kolai nu, nebūtu tā, jo katrai vajadzībai ir, ja šūnai, tad mums ir jādzer vakarā, ja mums ir vēnām vajadzīgs, tad mēs caur sirdi dzeram, ja caur 17-19, ja mēs, ja mums profilaktis, tad, protams, no rīta, es ieteiktu viņu dzert divreiz, jā, jo ir šis te kompleks, ja viņš nav stipra, tieši tīra gota kola, jā, bet viens otru papildinu arī ļoti ir spēcīga, neaizmirstam par ūdeni. Tālāk mums ir dargais hitozāns, jā, kurš ir arī ar šo te kopā, es ieteiktu īstenībā gota kola ar hitozānu karnitīnu, jā, šo te otro kompleksu, tur arī daudz komponentu kopā ir salikti, jo viens otru papildinātu. Ja, jo gota kola, ja mums viņa būs tā, kas mums sakārtos, attīrīs, sabalansēs, ja, tad hitozāns būs tas, kas mums viņu strukturizēs, mūs salāpīs, jo hitozāns ir tas, kas izvada visu lieko, no asinsvadiem ārā, viņš sašķeļ trombus, hitozāns mums aizlīmē visas šķirbiņas un salīmē visu mūsu organismā, visās šūnās mums ir kaut kādas plaisas, jeb asinsvados ir plaisas, ja mēs kaut kur iekšēji, ne tikai ārā, bet viņu arī var ārīgi, ja, bet te runāju par iekšpusi. Tad hitozāns ir tas, kas mums palīdz un arī ir viens no tiem, kas būs arī var lietot pie tievēšanas, jo viņš sašķeļ taukslāņus, viņš to tauku lieko tauku, viņš paņem saņemt bumbiņā un izvada ārā no organisma, jā, tātad viņš sašķeļ taukus pareizā veidā. Bet karnitīns būs tas, kas strādā ar sašķelšanu, jā, ļoti labi strādā un palīdz muskuļu struktūrai, ja ir sāpes, ja ir pārslodze, jā, ja, vai vispār arī muskuļu sāpēm kā tādām pārslodzēm vai krampji, kad ir, jā, ar pēc tam sāp muskuls, tad padzarot šo te hitozānu krampji īstenībā pāriet. Protams, ir magnīs jāskatās, jā, vai multivitamīns jādzer, bet arī ar šo te mēs varam stabilizēt krampjus, jā. Ļoti daudz viņš strādā ar glukozi. Jā, tātad oksidāciju uzlabo, palīdz uzsūkt, tātad normalizēs cukuru līmeni atkal, jā, un palīdzēs uzsūkties tieši smadzenēs, jo hitozāns ir tas, kas palīdz dod atkal viens no, kas dod skābekli, jā.
dzeram mēs viņu uz nakti. Ieteicu, jā, tiešām 21, 23, lai viņš pa nakti strādā ar asinsvadiem, lai viņš strādā ar muskuļiem, jeb tad, kad vajag. Kā jau vienmēr mēs esam runājuši. Ja? Tālāk mums ir tā, interesi nevar vaļā. Mums ir probiotikas. Šodien kaut kā tēma sanāk par zarnām. Probiotikas ir ļoti, ļoti labs mūsējās. Kā zinat, ir viens no. Ir cevišķi tagad tās meitenes, kuras strādā ar savu svaru. Jā, viņas tur ir daudz pieteikušās un nesko viņas tur tagad neskā pēkšņi gribēs notievēt, bet arī tievē un arī strādā. Bet, ja zarnu struktūra nav normalizēta, pārslas nav sakārtotas, tad pirmām kārtām es ieteiktu probiotikas. Izdzert kādu divas nedēļas mūsu probiotikas vai kopā ar melvidolu dzert probiotikas. Jo gan šie te mūsu mikroorganismi, kas mums ir vajadzīgs mūsu zarnās, tas viss ir mūsu zarnās vajadzīgs šie te kvantums, kas šeit ir salikts šajā kapsulā. Iedomājieties, cik daudz mikroorganismi ir šeit. Mēs viņu varam, protams, veidot gan kā jogurtu, gan kā, bet tie es gan neieteiktu, jo šī te var tā darīt ļoti efektīgi, ļoti garšīgi, ļoti labi. Viņš arī tā strādā tur, ja? Bet, ja ir tiešām, ja ir pie par tieviešanu runājot, tad tomēr ir kapsula atsevišķi vajadzīga, vienkārši iedzeram kapsulu, jo viņš ir vajadzīgs šiem mikroorganismu tīrā veidā tāds, kā viņš tur ir sabalansēts. Ja? Un tad viņš strādās lielākā ātrāk un sakārtosies, lai būtu šie te mikroelementi un šie te mikrobiomi, kas ir vajadzīgi mūsu zarnās. Visi šos te, kas ir tik daudz, kā zinat, kāds atgādināšu atkal, kad mūsu kapsulās ir izveidots tik daudz, cik organismā ir vajadzīgs dienā. Katram cilvēkam dienā sakārtot. Ja viņš ir sakārtojās, tad viņu nevajag dzert. Bet vajadzīgi profilaktiski sakārtot zarnu struktūru. Un probiotika sevišķi mūsējā ir tā, kas ļoti ātri to izdara. Pat nevajag 3 mēnešus. Citam ir pat pietiek ar 2 nedēļām vai pa mēnesi. Un arī 2, nu skatoties, kā, cik tālu tur ir un cik daudz. Ja ir ļoti liela aizcietējuma vai atkal otrādi, kad ir caurējis, nu tad būs ilgāk tas jāpadarbojās, ja? Bet tiem, kam ir normāls svēdars, tik un tā profilaktiski ietiekt, jo arī gramošanai šīs te, tomēr šos te mikroorganismus ir vajadzīgi, lai mūsu sašķeļ barību, lai mūsu sašķeļās visu un uzsūcās, kā vajag. Par to jau mēs esam daudz un tikt runājuši, ja, tad pa zarnu darbību. Un tātad, ko arī tālāk, ko mums arī, kāpēc mums ir vajadzīgs šīs te, es tomēr ieliku, par probiotikām, ja? Tā tad, ja, ko tad probiotika mums palīdzēs un noņems visus zarnu iekaisumus, ja, tad normalizēs slimību daudzumu, tātad mazāk mēs slimosim, ja būs pareizs mikroorganismu organismā, normalizēs, tie nav toksīni, tas ir kaut kas cits. Jā, tie ir noteikti mikroorganismi, kas ir vajadzīgi mūsu zarnu struktūrā. Mūsu kuņģī un zarnu struktūrā visā ir šādi te vajadzīgi, lai viņš visu tur strādā. Tad līdz ar to arī būs mazās. Probiotikas arī liek pie nervu sistēmu un ar numuru 4 kopā var likt, ja ir ļoti liela trauksme. Probiotika ļoti labi palīdz. Jā, samazina depresiju. Jā, jo zarnas atbild par mūsu smadzenēm un zarnas atbild par mūsu nervu sistēmu, tad arī tur sakārtosies, jā, ja mēs un slikto un labo holesterīnu tātad normalizēs. Ļoti laba probiotika ir pie cukurdiabētikiem arī un ādas veselībai, jo, kā jau var zināt, visa aknas atbild arī ir saistītas ar zarnām, jā. Tātad ar visu šo te sistēmu. Katrs mums ir saistībā, ja, bet tas ir galvenais.
ļoti ir vajadzīgs pie ekzēmas, pie ādas bojājumiem, pie psoriāzes. Probiotiks ir vajadzīgs izdzert kopā, nevis vienu pašu, bet kopā ar to, kas ir vajadzīgs katrai kaitei. Jā, vai kādam procesam, ko mēs darām arī pie tievēšanas procesiem. Kā jau es teicu, pamazām iesim uz tievēšanas sistēmu, ja par normalizācijas netiek tievēšana labāk, bet tomēr ir pie par organismu svāra, organismu svāra sakārtošanai, jo ja mums ir par daudz svars, mums ir īstenībā ļoti grūti gan pašiem, gan arī mūsu organismam, mūsu mugurkaulam un mūsu gūžām. Mūsu lieko svaru nes gūžas. Ja, un pirmām kārtām iet bojā gūžas. Ja? Vai ceļgali pēc tam ir, ja, kā kurām. Skatoties, kurā skriemelī, kurā mugurkaulā mēs, kurā daļā mēs to slodzi nesam. Ja? Kur ir vairāk aptaukošanās. Arī liekais svars, tas ļoti, ļoti, un līdz ar to ar lieko svaru, ka ir ļoti padaudz cilvēkiem un sevišķi bērniem. Tā ir pirmām kārtām sirds asinsvadi, ja? Tātad strādā. Un, kā zinat, mums ir izveidots jaunais produkts. Nākošais es ļoti, ļoti sīki stāstīšu, jo man ir ļoti sagatavots daudz. Šodien vienkārši nepaspēju izdarīt no rīta to. Bet varbūt arī šodien pietiks ar to, ko es te piebildīšu šoreiz. Nākošais ceturtdien nebūs. Ja? Pēc tam parunāšu, kāpēc. Tālāk, tātad par Melvidolu. Melvidors mums ir interesants produkts izveidots, kurš mūs stabilizē un normalizē obaltumu vienas ikdienā, cik daudz vajadzīgs. Gan šķiedrvils. Ja mums probiotiķis sakārtos zarnu struktūru, tad šķiedrvils viņas ātrāk uzsūksies un ogļhidrātiem un taukiem un antioksidantiem, ja, un vitamīniem. Viņa ātrāk sakārtosies un būs lielāks rezultāts. Tātad abus kopā vajadzētu dzert. Ir sevišķi mūsu cilvēkiem. Ja, jo nestrādā pareizi struktūras tā kā vajag. Un nav jēga viņu vispār dzert Melvidolu, ja nav kārtībā zarnas. Tas ļoti, ļoti, jo šīs te šķiedrvielas, viņas ļoti... Kā lai pateiktu, viņas ļoti ātri uzbriest, bet vairāk un zarnās ir sevišķi. Jā, viņas aiziet ātri šķiedrvielas uz zarnām un tur viņas piebriest. Ja nav kārtībā, ja ir kādas problēmas ar zarnām, vai tie ir aizcietējumi, vai tie ir, vai atkal tieši otrādi, ja kad ir šķidrs vēders, vai vispār nevar sakārtot neko tur, ja? Tad Melvidols, nu viņš tā kā, un kā lai saka, viņš tā kā absorbēs to gļotu, ja, tajā zarnā, bet viņš piebriest. Un ja nedzers cilvēki ļoti daudz ūdeni, būs problēmas, ja, bet viņš dara ļoti labi. Tāpēc es ieteiktu tomēr Melvidolu paņemt, katram izprovēt, kaut vai pa vienai bundžiņai, sev profilaksei un balansēt šo te šķiedrvielu organismā, kas ir vajadzīgs mums pareizās šķiedrvielas. Ir sevišķi par šķiedrvielām, jo tās mums ir vispār ļoti, ļoti maz. Neteiksim, ka viņš aizvieto vienreiz īstenībā, jā, es arī viņu tagad dzeru, jā, no rīta izdzerot, man negribās līdz pusdienai ēst. Man labi enerģija un viss tāds tiešām viss savādāk. Ko viņš labi dara, man patīk? Vismaz man. Katram ir savādāk. Man viņš patīk to, ka viņš noņēma spazmu nu tās gāzes vēderā. Es, man bija agrāk tā, kad es ieeju, man piepūtās vēders un domā, ka nezinu, kas tur notic. Nav gāzes, nav, bet tur tā nepareizi strādāja šī te šķiedrvielu organismā. Vai ir bijusi par maz šķiedrvielas? Ja? Šie te visi komponenti, kas šajā kokteilī ir, viņi ir visi ir vajadzīgi. Avolos ir pektīns, ja? Persikos ir vispār tāda viela, kura ogļhidrātus normalizē, gļotas normalizē, holesterīnu normalizē, ja,
nu, vispār persikus vajadzētu ēst kilogramiem un spaiņiem, kā es saku, bet viņš neuzsūcās un nesakārtosies, ja mēs viņus tik daudz tur ēdīsim, ja? Atsevišķi. Šeit ir sabalansēts kopā, viens otru papildina. Mellenes mums ir enerģijai, mums ir acīm ādai, jā, tātad viņš visu to sakārto. Linssēklas mums dod spēku, mums noņem iekaisums, jā. Un bietes dārgās mums ir pats interesantākais produkts, kuru mēs ikdienā mums vajadzētu viņu ēst katru dienu, jo tas ir asins attīrītājs, jā. Un šeit viņš ir pielikts un tieši viņš šo te arī normalizē visus šos te taukslāņus, viņš normalizē šķidrina asinis un līdz ar to šāds te kokteils viņš sakārto taukslāņus, ļoti labi izveda no organismu lieko ūdeni. Jā, un tāpēc arī pie viņa notievē, jā, jo viņš sašķeļ un izveda no organismu viss, kas liekas. Jā, bet nu tur ir sistēma, katrā ziņā katram ir sava, to es nākošreiz, ka būs, tad es sīki un smalki jums stāstīšu, kā tas ir, jo katram ir individuāli. Tas tāds nav, bet kā, nu es teiktu, kā vienmēr, kā profilaktiski, jā, nu vat sakārtot sev, palīdzēt drusciņi, viņš nav jāņem tik lielā devā, cik tur ir rakstīts un cik ir vajadzīgs. Nemazam, viņš pilnīgi pietiek ar mazu devu, ar pus glāzīti pilnīgi no rīta uz stundiņu, lai katrs mēs jūtam, cik daudz mums vajag, lai mums tās šķiedrvielas un sakārtot šos te asinsslāņus, ja? Lai sāktu darboties pareizi organisms, lai mūsu pabarotu, ja? Tas, nu, tādā ziņā viņš ir tiešām ļoti labs, ja? Bet priekš tīvēšanas tur ir bišķi savādāk, tur tad būs atsevišķi. Ja jādzer no rīta stundu pirms ēšanas, vienalga kurā dienas laikā, var viņu dzert divreiz, trīsreiz, tas ir ar tīvēšanu, bet kā es saku, vat vienreiz dienā tas būtu ieteicams tomēr brokastis, no rīta es izdzeru olīvlapu, pēc tam es taisu melvidolu, izdzeru, jā, un neēdu brokastis, man pat negribās. Negribās vairs saldumus, es tikai kaut kādu nedēļu tikai dzeru, negribās vairs ne cepumus, ne kūkas, neko saldu. Vat tas ļoti labi, jo tas sakārto, jo tur ir salikts tik daudz, tas no katra augļīša, no katra, šī te ir pats par sevi, viņš ir saldens, salds, bet tie citi cukuri un tie strādā organismā savādāk, ja? Un tur ir saglabāti visi vitamīni un viss, kas ir vajadzīgs. Tā kā tā. Un ļoti, ļoti tiešām ir spēcīgs šķiedru vielu un minerālu vielu produkts. Tas ir, nu, tāds, ja mēs nespējam it sevišķi, viņi var paņemt līdz kaut kur, jā, ja mums nav ko ēst, tad labāk paņemam šādu kaut vai vēsā ūdenī, mēs viņu sataisam. Man viņš tomēr garšo tomēr ramdenā, nu tādā siltā, jau pierast jau pie tiem siltiem ūdeņiem, bet var arī vēsā ūdenī viņu sašķēdīt, tā kā ir tāds, nu, ka var viņu kaut kur palikt līdzi, ja? Un paņemt, ja ir labāk šādu, nekā kaut ko ēst nesliktu vai saldu kaut ko sevišķi. Iedam kādu batoniņu, ja? Šokolādes, kur nevajag. Tā kā no vienas puses ļoti labs produkts, no vienas puses. Tā kā tā, nu šodien tas būtu arī viss. Tad nākošreiz stāstīšu sīkāk un smalkāk par melvidolu. Man ir salikti materiāli, tikai jāuzlaisa slaidus. Jā, būs pa katru produktu atsevišķi par viņu darbību, kā viņš darbojas, kā viņu vajadzētu, kā sīk un smalki. Jā, to nākošais stāstīšu, bet tas nebūs.